naktī bija cilvēku pilna. Uz ielām vērojam gan tematiski saģērbušies draugu bariņi, gan ģimenes ar bērniem. Starp satiktajiem cilvēkiem vairums ir atbraukuši no citām valstīm – Lietuvas, Polijas, Vācijas un Grieķijas. Visi izvēlējušies jauno gadu sagaidīt tieši Rīgā. Sagaidīt jauno gadu ar jautrību tieši šeit, Latvijā, mēs šeit esam pirmo reizi, un te ir lieliski. Grieķijā mēs sakām, to mēs sakām, lai novēlētu laimīgu jauno gadu. Arī pagājušo jauno gadu es sagaidīju Rīgā. Tātad šī ir otrā reize, kad sagaidāt to šeit. Jā, man te ļoti patīk. Domu laukumā ballīte sita augstu vilni. Cilvēku bija daudz, ka dažkārt pat grūti apgriezties, bet tas netraucēja cilvēkiem kārtīgi izdejoties. Kā jūs jūtaties? Lieliski, Rīga ir viena no visskaistākajām pilsētām Eiropā. Mēs esam no Vācijas un pirmo reizi te ir lieliski. Te ir lieliski, jūtamies pieņemt. Te ir fantastiski cilvēki, kur spēj izpaust savu brīvību. Savukārt pie Rīgas pils jautrība pie dažādiem Latvijas un pasaules hitiem. Ballējam, neguļam, jā, mums ir karnevāls, tēmā Vācija, kā redzat. Ko jūs izdomājāt, tieši tēmu Vācija? Nu, šogad ir Vācija, pagājušajā gadā bija Grieķija, pirms tam bija Francija. Mums katru gadu ir sava valsts tēma, jā, un vienkārši jāapģērbjās attiecīgi un jāuzvedās attiecīgi. Nākamo gadu cilvēki gaida kā mieru nesēju, lai viss sliktais paliek pagātnē. Galvenais, lai visiem pietiek, lai pietiek. Un paliek pāri. Jā. Un lai novērtē cilvēki, kas viņiem jau ir dots. Rokas, kājas, redze, dzirde. Tas ir, mēs kā mediķi novēlam tikai veselību. Novērtējiet, kas jums ir. Priecīgi. Lai sliktais viss paliek pagājušā gadā, lai nākošais gads visiem ir labāks, jautrāks, foršāks, veselīgāks, mērķtiecīgāks, jēgvilnāks. Daudz laimes, labu veselību un lai priecīgi visiem. Lai būtu pilnīgi veseli un miers uz pasaules. Tas pats galvenais. Un tomēr visi ir cerību pilni, ka jaunais gads būs vēl veiksmīgāks. Aleksandrs Strāliņš, Latvijas televīzija.